Esiet sveicināti, mīļie skatītāji! Šodien raidījuma pirmo daļu mēs vairāk veltīsim sievietēm. Redzēt, esot pierādīts, ka Ķīnā dzīvojušās sievietes daudz vieglāk pārciešot menopauzi. Bet tas nenozīmē, ka Latvijā dzīvojušām sievietēm būtu jāsamierinās ar menopauzes radītiem sarežģījumiem. Par to visu kaut kas ir noteikti sakāms manai kolēģei Esmeraldai. Par šo tēmu šodien sarunāšos ar mūsu raidījuma medicīnas ekspertu, SIA Ekomed valdes pārstāvi Māri Belti. Labdien! Labdien! Vispirms droši vien vajadzētu parunāt par to, kas tad īsti ir menopauze, kas notiek sievietes organismā šajā laikā? Jā, nu, māte daba ir iekārtojusi tā, ka sievietei cik nu ir tās ulšūnas folikulos, tik ir. Un tā, katrā mēneša cikla laikā viena ulšūna aiziet bojā. Viņas kļūst aizvien mazāk, un gadiem ejot, tad, kad viņas paliek pavisam maz, kāds divas, trīs, tad vairs viņas nespēja tik daudz sievišķos dzimuma hormonus, estrogēnus izdalīt. Attiecīgi, nu, smadzenēs ir tāds hipotālamus centrs, kas tā kā regulē hormonu līmeni, tas tā kā nesaprot, un tas grib stimulēt tos atlikušos folikulus riktīgi, un tad izdala tādas hormonas, ko folikulus stimulējušais, hormonas lutinizējušais, un tā kā ir hormonu pārslodz no vienas puses, bet atbilde nav, tie folikuli vairs nespēja dot pretī, nu, lūk, un šis hormonālais disbalans noved pie ļoti nepatīkamām subjektīvām sajūtām. Šķiet, ka labs padomdevējs menopauzes laikā varētu būt arī ginekologs. Visbiežāk sievietēm vārds menopauze asociējās, protams, ar tā saucamo medicīniski saucamo klimakterisko sindromu, kas raksturojas ne tikai ar menstruālā cikla neregularitātēm, bet ar dažādām veģetatīvām sūdzībām, kā karstuma viļņi, svīšana, tīpaši naktīs, garstāvokļa straujas, svārstības, arī seksualitātes un libido izmaiņas. Šīs sūdzības, šo simptomus mēs varam koriģēt ar dažādiem līdzekļiem. Viens no, teiksim, vienkāršākajiem vai elementārākajiem ir ieraduma maiņa, kā veselīga uzturu lietošana, vairāk fiziskās aktivitātes, atturēties no vai nu, iespējami samazināt smēķēšanu, alkoholu un kofeīnu lietošanu. Tās būtu tādas, nu, teiksim, nemedicīniskas rekomendācijas. Nākamais solis, kas var palīdzēt pašsajūtu uzlabot, ir dažādi vitamīnu un mikroelementu preparāti. Šeit būtu svarīgi pieminēt kalciju pienācīgu lietošanu ikdienas uzturā, magnija, arī dzels, B grupas vitamīni. Tad nākamie līdzekļi, ko mēs nereti iesakam sievietēm, ir tā saucamie fitoestrogēni, kas vairumā gadījumu ir sojas preparāti apstrādāti speciālās formulās. Un tagad parunāsim par tām sievietēm, kurām diemžēl ir šie simptomi un kuras nejūtas pietiekami komfortabli savā ikdienā. Kā mēs varam viņam palīdzēt? Jā, palīdzēt mēs varam tādā veidā, kā angļu firma Vitabiotics, kas šogad svin savu 40 gadu jubileju, un viņiem viens no pirmajiem produktiem ir Menopeis. Menopeis ir vitamīnu un mikroelementu un augu valsts produktu kompleks, kas ir tieši izstrādāts menopauzes simptomu mazināšanai un arī, es teiktu, ārstēšanai. Un kas vēl ir atšķirībā no citiem uzturu bagātinātājiem, ka ar menopeis ir veikti klīniskie pētījumi. Pirmā bija Kentas universitāte, un bez Kentas universitātes ir vēl vismaz 5 klīniskie pētījumi, un tā metaanalīze parāda, ka menopeis ir efektīvs, lietojot vienu mēnesi apmēram 70% gadījumos, savukārt 3 mēnešus, pēc 3 mēnešu kursus augstāk par 90%. Jā. Nu, tajos pētījumos mazliet atšķirās, bet tas cipars par efektīvu atzīst vairāk kā 90% sieviešu. Mēs bieži runājam par tādu iedzinu kā izoflavonoīdi. Jā, šeit viņi arī ir, sojas izoflavonoīdi. Un ar ko ir sojas, jā, ar ko viņi ir tādi īpaši, nu, tas novēroja, ka vieglāk salīdzinoši pārcieš ķīniešu sievietes menopauzi. Kādēļ? Sāka pētīt uzturu daudz sojā. Nu, kas tad tai sojā īpaši? Un tad šie sojas izoflavonoīdi, tās ir vielas sojā, kas pēc savas telpiskās struktūras molekulas mazliet atgādina estrogēnus. Nē, tie nav estrogēni, bet viņi spēja piesaistīties estrogēnu receptoriem un dod tām smadzenēm, tam hipotalamusam ziņu, ka viss kārtībā. Viss notiek, estrogēni ir, un līdz ar to nav šī pārslodze no hipotālamus, nav šis hormonālais disbalanss normalizējis. Menopeis
nav hormonu aizstājēja terapija. Ja mēs runājam par sievietu menopauzi, tad mēs zinām, ka var aizstāt hormonus smagos gadījumus. Ir gadījumi, kad vajag, ja, to, no, tas noteikti ir ārsta kompetencija izlēmt. Hormoniem, kā zināms, ir blakus parādības, varbūt blakus parādības. Tad menopējs var lietot arī tām sievietēm, kas jau saņem šo hormonu aizstājēju terapiju. Vai, nu, ja nevajag, tad var arī neatkarīgi no tā lietot. Tā kā tā ir, nu, jāsaka, atsevišķi neatkarīgi no hormonu aizstājēju terapijas. Tad varbūt kā papildinājums arī hormonu tieši terapija. Tieši tā, var arī būt papildinājums, un tad varbūt tos hormonus tik daudz nevajag vai vieglāk, bet es atkal saku, tas ir individuāla ginekologa jāizvērtē. Menopejas no šāda viedokļa ir droši, jā, tur nebūs nekādas blakus parādības, un arī šie sojas izoflavonīdi, kaut arī viņus telpiskā struktūra atgādina hormonus, viņi nedod šīs blakus parādības, tas ir svarīgi. Un tagad piedāvāju ieklausīties arī farmacēta viedoklī. Aptiekā nāk ļoti daudz sievietes, kuras ir izmēģinājušas menopēzu un kurām viņš tiešām ir palīdzējis. Viņas ir pārliecinājušās, ka tas ir efektīgs preparāts un mums ir, mēs varam arī droši ieteikt to citām sievietēm lietot. Sarunājoties ar šīm sievietēm dziļāk, noskaidrojām, ka viņām palīdz ne tikai šos karstumu viļņus mazināt, bet viņām arī uzlabojas ādas stāvoklis, sirds funkcijas, arī grumdiņas samazinās, jo sastāvā ir C vitamīns, kas palīdz kolagēnu veidot organismā, un arī vispārējā pašsajūta uzlabojas sievietēm lietojot menopējas. Ar ko tieši atšķiras menopējs no menopējs plus? Nu, ja mēs tagad tieši runājam par šiem sojas izoflavonoīdiem, menopējs plus, es sataisīšu vienu vaļā, ja, tad šeit faktiski ir paciņa divreiz lielāka un divas plāksnītes, tas pats menopējs, pilnīgi tas pats, nekāda atšķirība, bet ir vēl divas plāksnītes. Un jūs redzat, un te arī tā smuka nosaukts, botāniskās tabletes. Tad šeit ir lielāka deva šie sojas izoflavonoīdi, un arī bez sojas izoflavonoīdiem ir iekšā linseiklu eļļa, tad iekšā salvejas ekstrakts un zaļās tējas ekstrakts, kas varbūt zaļās tējas, tā kā antioksidantu kokteils kārtīgs, un faktiski varētu teikt, ka tiem, kam nelīdz parastais menopējs, tad šie papildus botāniskā tablete dod tādu nu, augu valsts atbalstu. Varbūt, ka noslēgumā mēs varam parunāt vēl par to, kā bez tādiem palīgu preparātiem mēs pašas varam kaut kā palīdzēt šajā svarīgajā posmā sev. Jā, nu, vienmēr esmu teicis, tas noskaņojums, garstāvoklis, kā mēs paši noskaņojam šīm pārmaiņām, jo nu, tas ir neizbēgams etaps dzīvē un tam jābūt gatavam. Man jau viegli teikt sevi noskaņot, ja, bet psihe mums ir ļoti saistīta ar to tā mūsu hormonālajām izmaiņām. Tā kā, jā, nu, bez šiem, tātad bez savas, varbūt kaut kādas domāšanas, savas jeb noskaņojuma maiņas, tad, protams, ka fiziskās lodzes arī svarīgi ir sabalansēt fiziskās lodzes un pilnvērtīgs uzturs. Un tomēr jāsaka, ka menopējas, jā, un viena no menopauzes lietām ir, ka arī tā kaulu masa zūd, kāpēc sievietes pēc menopauzes sakrītās, ja paliek ar kūkumiņu, ja tāpēc, ka varbūt osteoporoze tik liela, ka pat, nu, lūzums sākās skriemelīšos, ja tā saucamie kompresijas lūzumi, tā ir liela nelaime, tā ir sāpīga problēma un pilnīgi viennozīmīga, ja iespējams, ka jau kalcijas vajadzēja ātrāk sākt lietot, īpaši, ja cilvēkam ir tā smalka miesas būve, blonds, ja, tad visu mūžu vajag un noteikti bērnībā vajag uzņemt kalciju un jaunībā, bet iestājoties menopauzē arī pastiprināt jādomā, ja, un tad man šeit ir noslēpta arī tāda paciņa ar osteokēri, osteokēri kalcijas kopā ar magnēziju, vitamīnu D, 3 un cinku, kas darbojas sinerģiski. Tā kā vēl tādas lietas. Nu, es ceru, ka mēs būsim sievietes mazliet nomierinājuši un iedrošinājuši, ka tas nav nekas nenormāls. Gluži vienkārši ar paļāvību ir jādodas pretī šīm sarežģītajiem mūža posmam un jādzīvo tas ar prieku. Vēl tik daudz var paspēt izdarīt. Tieši tā. Bet tagad mēs parunāsim par spēku. Bet ne par sporta zāli, kurā mēs ejam trenēt savu fizisko ķermeni, bet par spēku, ko mums dod piens. Nesen mēs stāstījām, ka Smiltenes piens radīs unikālu produktu piena spēks. Unikāli kā dēļ, jo tā ir tikai 1% tauku un 9% olbaltumvielu. Es aicinu vēlreiz uzmanīgi ieklausīties manas kolēģis Esmeraldes sarunā ar viesiem, kuri noteikti detalizētāk pastāstīs par šo unikālo piena spēku. Izskatās, ka tas ir kaut kas ļoti īpašs un neierasts. No kā šis produkts tiek ražots? Šāda produkta Latvijā ražojam tikai mēs.
Un šis ir produkts, kas ir tapis smiltenes pienotavā ultrafiltrācijas rezultātā, atdalot no sūkalām šo te labās olbaltnevielas, kas līdz šim tika pārdotas, sūkalas tika pārdotas biogāzei, kā arī izmantotas lobarības ražošanai. Varbūt jums ir vēl kādi produkti no siera sūkalām? Jā, no šīm sūkalām mēs arī esam ieguvuši tādu unikālu produktu kā glikozes galaktozes sīrups, kuru izmanto jau mūsu salduma ražotāji dažādu konditorijas izstrādājumu ražošanā. Šo glikozes galaktozes sīrupu var lietot arī vienkārši pie kafijas maizīšu cepšanai pie tējas. Man ir tādas ziņas, ka šo produktu esot iecienījuši sportisti. Vai tā ir taisnība? Jā, mēs šo produktu mēs viņu testējām. Un tie pētījumi parāda, ka tas produkts strādā, jo produktā ir 9% olbaltumvielas līdz 1% tauku. Un produkta sastāvā ir albumins globulīns, kas ir imano olbaltumvielas, kas ir krietni vērtīgāks par kazeīnu. Ir pienācis laiks sarunā iesaistīt arī uzturu speciālisti. Nu, kādas tad ir šī produkta labās īpašības no jūsu viedokļa? Tiešām mēs uzturu speciālisti un ārsti dietologi esam gandarīti, ka piena produktu klāstā ir jauns veselīgs produkts, kurš tiešām sakoncentrē visas piena labās īpašības. Un galvenokārt tas ir pateicoties olbaltumiem un mikroelementiem, tādiem kā kalcijs un magnīs, kas ir īpaši vajadzīgi zobu un kaulu veselībai. Un zināms tas, ka olbaltumvielas ir tās uzturvielas, kas veido mūs. Tātad no tām ir izveidota āda, muskuļi, arī tās nelielās teiksim, hormonu, fermenti. Visas šīs nozīmīgās vielas, kas regulē visus procesus organismā, ir arī olbaltumvielu izcelsmes. Kādiem cilvēkiem jums ieteiktu lietot šo produktu? Olbaltumi ir tie, kas mūs veido, tad augšanas procesam tas ir ļoti svarīgi. Vēl mēs zinām, ka jaunām māmiņām arī tad notiek mazulīša augšana, tas ir ļoti svarīgi. Māmiņām, kuras baro bērniņus, tātad jebkurām cilvēkam, kurš grib saglabāt savu veselību, būt varbūt tādā, teiksim, optimālā svarā. Tiem, kas vēlas atbrīvoties no liekiem kilogramiem, šis produkts arī palīdzēs veselīgi tievēt. Bez tam varētu teikt, ka tomēr arī vecākiem cilvēkiem, parasti liekas, ka varbūt no viņiem tās uzturu vajadzības ir mazākas, bet gribētu pieminēt to, ka tieši vajadzība pēc olbaltuma pat saglabājās, ja, un nekādā gadījumā tātad viņiem nevajadzētu lietot mazāk. Es tieši gribēju jautāt, kā tad šo produktu var lietot, tātad aizstājot pienu? Aizstājot pienu vai aizstājot pat, teiksim, saldo krējumu. Tātad šis produkts it kā ir piena produkts, bet saistībā ar to, ka ir mazs šis tauku daudzums, viņš pat ir rekomendējams arī nu, cilvēkiem, kuriem jāizvairās no piena produktiem. Tā kā es neesmu vēl nogaršojies šo produktu, man interesē, kāda ir tā garša, vai tas ir vairāk salts vai skābens? Produkts garšo kā treknes piens, viņš ir salts, bet viņam ir trekna garša. Viņa ir tāda pilnīga trekna garša, un šis produkts ir dabīgs. Viņam ir tikai 5 dienas derīguma termiņš, kas ir mūsu industriālajā pasaulē maz. Un jā, tas ir apliecina to, ka tas ir dabīgs, un tur nav klāt absolūti nekā no sintētikas. Kad konservanti nav pievienoti. Jā, neviena sēvielas, nekas. Ļoti interesanti. Un tagad mēs varētu iegriezties restorānā C'est la vie. Labdien! Mani sauc Uldis Kreps. Esmu restorāna C'est la vie šefvārs Jūrmalā. Un man šodien ir tāds neliels izaicinājums paeksperimentēt ar jaunu produktu. Ļoti jauns produkts tirgu pats tikko esmu iepazinis un sācis eksperimentēt, jo, nu, pirmais, ko mēs redzam, piena spēks, nosaukums, kaut kas saistīts ar pienu, ieraugam devītnieku, uzreiz nošķepinamies, domājam, ārprāts 9% tauku saturs, nē, tās ir 9% saturs ir olbaltumvielas. Man izdevās viena jauka recepte, kas ir klasiskais franču deserts creme brulē, kur kā pamats iet saldais krējums, 35% tauku saldais krējums, jā, bet es šo saldo krējumu aizvietošu ar piena spēku. Ko mēs darām? Piena spēku katliņā, pievienojam pusi no paredzētā cukura daudzuma un liekam uz plīts uzkarsēties. Šeit ir ļoti svarīga niance, tātad jāuzkarsē, bet vārīt nedrīkstam. Kamēr piena spēks silst, ņemam oldi dzeltenums, atlikušo cukuru, teikarot vaniļas cukuru. Piena spēks ir uzkarsēts, cukurs izkusis, vaniļas
cukurs ar riskus un varam savienot abus komponentus kopā. Krēma brulē masa ir gatava likšanai cepeškrāsnī cepties. Šo produktu piena spēks var lietot arī cilvēki, kuriem citādi būtu tāds jūtīgums pret piena produktiem un viņiem būtu grūti to sagremot. Jā, tātad šajos piena spēkā olbaltums ir savādāks kā parastos piena produktos, jo tas ir sūkalu olbaltums un šis sūkalu olbaltums vieglāk sagremojas, daudz labāk uzsūcas no gremošanas trakta. Ilze, man interesē jūsu personiskā pieredze. Mēs visi strādājot piensainīcībā zinām, ka sūkalas, jeb sūliņas ir ļoti vērtīgs, viņi daudz minerālvielas un veselīgs produkts. Un realizējot šo sūkalu pārsēstu projektu, mums bija mērķis uztaisīt līdz gala produktiem, līdz tādiem gala produktiem, ko mēs paši varam pārdot. Un tad mēs nonācām pie šī sūkalu obaltumvielu koncentrātu un sirpa. Šis obaltumvielu koncentrāts mums pašiem ir pārsteigums, ka viņš tā dzīvē izskatās. Kā sākās diena? Diena sākās rīta kafija ar piena spēku. Pusdienu laikā tā varētu būt biezeņu zupa ar piena spēku. Un vakarā tas ir vieglas kokteils. Pudelīte piena spēka ar diviem banāniem, kas ir super. Vieglas vakariņas. Nu, redziet, mīļie skatītāji, tādēļ arī cilvēks var tik labi izskatīties. No jā, un enerģija no Latvijas laukiem. Grāmatas gadsimtu mantojums, rudens zeltī pavasara ieceres un notorīgu ieraudzīju var iegādāties Latvijas grāmatnīcās.